Re, viss ēters ir te! Nīderlandē divās ūdeļu fermās atklāta saslimšana ar COVID-19. Epidemiologi uzskata, ka dzīvniekus inficējuši slimi kopēji. Mūsu pārtikas un veterinārā dienesta eksperti norāda, ka šī ir pirmā reize, kad koronavīruss konstatēts kādā lauksaimniecības nozarē. Un tas ir brīdinājums signāls ikvienam, ka vīruss ceļo atpakaļ no cilvēka pie dzīvnieka. Un turpināja Kīnca. Ūdeļu fermās dzīvniekiem novēroja gremošanas un respiratorās saslimšanas, tāpat pieauga mirstība. Veicot dzīvniekiem analīzes, tās izrādījās COVID-19 pozitīvas. Pēcāk saslimšanu atklāja arī fermas darbiniekiem. Tās ir divas dažādas audzētavas, kas savstarpēji nav saistītas. Tas ir viens no pirmajiem gadījumiem, ka kādā no lauksaimniecības nozarēm tiek konstatēts šis vīrus. Notikusī inficēšanās ir pārsteigums, jo COVID-19 gadījumā par to, ka cilvēks inficē dzīvnieku, ziņas pienāk ļoti reti. Mēs zinām par gadījumu New York zooloģiskā dārzā, kur bija tīģeriem un lauvām konstatēts vīruss. Mēs zinām par Ķīnu un Hongkongu, kur kaķiem tika konstatēts arī šis vīruss, un Beļģijā vienam kaķim. Bet šo ziņojumu ir ļoti maz. Zinātnieki Latvijas biomedicīnas pētījumu un studiju centrā aktīvi pēta jauno koronavīrusu. Viņi uzsver, visas pēdējā laika pandēmijas sākšās pēc tam, kad vīrusi pārvarēja sugu barjeru un pret to jātiecas nopietni. Ar ļoti tādu piesardzību un uzmanību jāpievērš dzīvnieku vīrusiem, jo visi šie pēdējie pārskaitītie var izsekot līdz, ka viņi ir nākuši no dzīvniekiem. Teiksim, auguma baktēriju vīrusu diez vai kādreiz inficēs cilvēks. Mums ir tomēr ir daudz lielākas atšķirības no baktērijiem vai no augiem, bet ar zīdītājiem. Nu, mēs tomēr esam līdzīgi. Cilvēkam jau patīk sevi izdalīt atsevišķā kategorijā, bet no dabas viedokļa mēs jau tādu pašu zīdītāju vien esam. Jo tā šūnu, uzbūve šūnu, kā saka, tā vielumaiņas mehānismi ir ļoti līdzīgi, tā kā šeit pastāv tas risks. Pagaidām Latvijā pastiprināts pārbaudes fermās neveiks. Latvijas ūdeļu audzētājiem ir ļoti jāsako gan savu cilvēku, darbinieku veselības stāvoklim, un jānovērš cilvēku ar jebkādu slimības pazīmju nonākšanu saimniecībā. Gan arī, diemžēl, jāsāk vērot arī dzīvnieku veselības stāvoklis. Jo Nīderlandē ūdelēm bija klīniskās izpausmes, pneimonijas. Skaidrojuma, kāpēc saslimušas tieši ūdeles, vēl nav. Tāpat vēl nav skaidrs, vai slima ūdele var inficēt cilvēku. Tāpēc Nīderlandē turpinās epidemioloģiskā izmeklēšana. Taču visi Latvijas ūdeļu audzētāji ir brīdināti, ka jāziņo par jebkuru saslimšanu. Vienalga, vai sasirdis darbinieks vai dzīvnieks. Ja mēs saņēmsim informāciju par vainu darbinieku saslimšanu, vainu par dzīvnieku saslimšanu, mēs noteikti veiksim pārbaudes un ņemsim arī paraugus, jo Zinātniskais institūts BIOR ir gatavs veikt COVID pārbaudes. Latvijā kopumā ir 8 ūdeļu fermas un par notikušo informēta arī zvēraudzētāju asociācija. Aikīns Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.